Labvakar! No Zaudas Savas kulinārā festivāla. Šodien esam mūsu pēdējā šī gada gatavošanas meistarklasē un esam tādā neierastā vidē, tādā īstā pavāru virtuvē. Ciemos pie Inas Polišķenko. Ina, ko tu mums šodien gatavosi? Labdien! Jā, prieks, ka esat ciemos pie manis. Un šodien mēs gatavosim tādus rudens vēstneša desertus un to, ko var viegli atkārtot mājās. Mēs pagatavosim izjaukto ābolu kūku, pēc tam izstāstīšu, kāpēc to sauc par izjaukto ābolu kūku. Tad mēs gatavosim veselīgās bumbiņas jeb trifeles, kur mēs izmantosim žāvētus augļus, ābolu, dzērveni, tādas saprotamas garšas. Tad mēs pagatavosim arī cepumus no linsēklu miltēm un nātrēm. Un viss būs šodien ar tādu ļoti maz pievienot cukuru, jo man liekas, uz to virzās tā. Visi mūsu vēršētas paradumi. Nu, tas jau lieliski, ja tas ir tādas, nu, tomēr saldā lietas, bet veselīgas. Jā, jo plāns ir tāds, ka droši vien, ka tu arī varēsi palīdzēt. Jā, jā. Un, man parasti dod mizot sīpolus, bet tev laikam nebūs sīpoli. Nebūs sīpoli, jā. Jo vispār kāds ir mans, tas domāšanas virziens vispār pa desertiem ir tā, lai cilvēks baudot, viņš sagaršo dažādas tekstūras. Mm-hmm. Un izvēloties sastāvdaļus, es domāju par to, kas tad ir mūsu tas lepnums un kas tad ir tas, kas ir aktuāls šobrīd. Un, protams, tas ir ābols. Un kāpēc izjaukt ābolu kūku? Jo mēs agrāk cepām to plāsmaizi, bet no apgriezt to versiju un atnāca vien dāma uz restorānu, viņa pateica tā, ka nu, jums tas deserts tā mīkla tik cieta un nu, nav, kaut kas nav. Mēs tā labi izvērtējām, pagaršojām, sapratām tiešām. Un tad mēs izdomājām ābolu pagatavot atsevišķi pagatavot karameli, atsevišķi pagatavot drumstalas un pasniegt viņu tādā veidā kā kārtojumu, tā izslēdzot risku, neuztaisīt tā kā to mīkliņu varbūt pa biezu vai pa plānu. Mm-hmm. Un tad vienmēr mums sanāca vienādi. Un viņš ir, manuprāt, ļoti tāds latvisks, garšīgs un kombinācijā ar rudens avenēm. Tā kā mēs sāksim strādāt. Mēs sāksim ar to, kas aizņem mums vairāk laika. Tātad, lai pagatavotu ābolu desertu, mums būs nepieciešama ābola. Esmu jau daļu sagatavojusi, lai jums nebūtu šie āboli, jo jāskatās uz mani 20 minūtes, kā es viņus sagatavoju. Es viņus nomizošu. Ko es jums varu ieteikt, ja jūs gatavojat mājās ābolu desertus, tad noteikti izvēlēties tos ābolus, kas satur varbūt mazāk ūdeni. Un tie varētu būt varbūt Antonovka. Varbūt jūs varat nosaukt man vēl kādu ābolu šķirni. Gravensteins derēs? Derēs. jo vairāk ūdens ābolā, jo ātrāk viņš tā kā paliek gatavs, un tad bieži vien sanāk tāda putriņa, bet mums šeit būs nepieciešams, lai mums sanāk tā forma tāda neizjukusi. Es palūkšu, lai man padod mazo kapliņu. Jā, var to. Un ābolus es griezīšu tādos kubiņos. Bet cik viņi ir saldi vai skābeni tie āboli? Tur mēs pievienosim nedaudz bruno cukuru pa virsu, un tad mēs uzliksim pa virsu foliju un nedaudz viņus pasautēsim. Un viņš tā kā uzmetīs to pirmo burbulīti, un tad mēs viņus noņemsim nost un asāsim zem foliju, lai viņi vēl tā kā atpūšās. Un tas būs tas pirmais posms no šī deserta. Un šeit ir arī veids parādīt, kad jūs varat pagatavot vainu vienu desertu, vai izmantot šīs te trīs deceļas, tikai ābolus, tikai drumstalas, tikai karameli vai šo te aveņu mērci. Nu, un tad faktiski tas viesis var arī pats kaut kā kombinēt, kā viņš vēlās. Jā, jo šis deserts būs... Nu, ja pēc viņa vēlmēm var sakombinēt, jā. Jo viņš arī būs mums bez glutēna, jo mēs taisīsim šīs te drumstaliņas ar miltiem, kas nesatur glutēnu, jo tāpēc, kad arī uz to virzās ēšanas trendi, ēst mazāk miltus. Un tie tad nav kviešu milti, noteikti? Jā, tie būs mandeļu milti, kas ir tādi delikātāki, un Latvijā mandeles neaug, bet lai uztaisītu garšīgu desertu no vietējā produkta, mums senāk drusciņi miksē to Latvijas garšu ar to franču klasiku, un man ļoti patīk šādi spēlēties ar garšām un desertiem. Tā, kubiņi senāk šādi. Nu, tad sagriežam viņus. Sagriežam ārā serdītas. Un esmu jau iepriekšos ābolīšus sagriežusi.
Un, lai viņi neoksidētos, jeb lai nemainītu krāsu, tad mēs viņiem drusciņā varam pievienot citronu sulu. Es jums paturēju bišķiņ arī augstā ūdenī. Ko mēs darām pēc tam? Mēs pārberam nedaudz brūno cukuru. Zini, kāpēc brūno? Nezinu. Nav tik salds varbūt? Jā, nav tik salds un bišķiņ maigāka un delikātāka garša. Un vispār konditorijas izstrādājumi tiešām mīlu brūno cukuru. Tā, tagad es pārklāšu foliju. Var likt arī vārtiņu. Tādi nofiksējam. Tagad tev būs atbildīgs pienākums viņu pieskatīt. Tā, es domāju, sākumā kaut kādas divas minūtes, jo viņš būs gatavs ļoti ātri, jo ābols mums ir ļoti gatavs un ar ļoti daudz šo te ūdeni. Tā, lai mēs zinātu divas minūtes, es uzliku šeit taimerīti. Tā, redzu, labi, man nebūs pulksteni visu laiku jāskatās. Tālāk, ko mēs pagatavosim, tā būs āveņu mērce. Āveņu mērce mēs pagatavosim, esmu jau sagatavojusi bāzi. Man jau nepatīk, kā viņu uzmanīt. Ak, Dievs, cik ātri. Nu jā, riņš jau karsts bija. Tiešām mēs to sābols, viņi būs gatavi ļoti ātri. Es burtiski uzlikšu vēl uz pusminūtīti. Un tad siltumā tas cukurs lēnām pusīs. Jo, ja mēs šādā tehnikā pagatavojam ābolus, mēs viņiem pagarinam uzreiz šo te termiņu. Un mēs viņus varam pēc tam paturēt ledusskapī vismaz kaut kādus 4-5 dienas. Nu, slēgtā kastītē. Mazliet jāpieskat. Tā, par avenēm. Ko mēs darām? Savācam pēdējo aveņu ražu. Avenes vāram kopā ar cukuru. Ideālā proporcija ir kā vārot ievārījumu. 500 grami avenes, 500 grami cukurs. Novāram, sablendrējam, izberžam caur sietiņu un iegūstam aveņu biezeni. Un, ja gribat, varat atstāt viņu ar sēkliņām, bet man patīk izberst caur sietiņu, un lai nav tās sēkliņas, ko sanāk uzkost, un reizēm varbūt... Sajust, ka tā tomēr ir. Jā. Un tā, šos mēs ņemsim nos. Ļoti ātri gatavi. Jā, šis deserts arī ir ātri pagatavojums, atnākot mājās no darba, tad nav jātērē daudz laiks. Bet mēs izmantosim vienu tehniku šajā, ko var arī atkārtot mājās. Tad mēs viņu uzvārīsim šo aveņu biezeni. Un tad trauciņā man ir agars. Agars ir iebiezinātājs, un viņu bieži vien izmanto desertu mērcēm, dažādām želajām, un viņš ir tāds pats kā želatīns, tikai šis ir uz augu, uz aļģu bāzes, tāda tur nav dzīvnieku izcelsmes produkti. Tad mums ir jāuzvār šis aveņu biezeni līdz 100 grādiem. Jo 100 grādi ir vārīšanās temperatūra. Pareizi? Es kaut ko saku nepareizi, droši saki. Es katrs meistarklases arī iemācos kaut ko jaunu. Jo citreiz arī mums skatītāji pajautāja interesantas lietas. Un nevienmēr mēs zinām atbildes uz tiem jautājumiem. Bet tas ir tas, ko tu tagad dari faktiski. Tu vadi meistarklases diezgan daudz, vai ne? Jā, mēs esam pārgājuši tiešām uz online formātu, dalāmies ar daudz dažādajiem, varbūt, virtuves knifiem un trikiem un dodam šo semināru, vadam mēs bez maksas. Un mūsu mērķis ir tiešām izglītot mūsu klientus, kas ir restorāna īpašnieki, restorāna darbinieki, kas ir privāta personas, tā kā maksimāli plašāku auditoriju. Un tēmas mums ir dažādas, un mēs mācam par graudaugiem, par bezglutēna produktiem, par inovācijām, tehnoloģijām, maksimāli atvieglot cilvēkiem darbu virtuvē un iemācīt varbūt kaut kādas jaunas trendus. Jā, kas notiek tālāk? Es uzvāru šo aveņu biezeni līdz 100 grādiem un tad es lainām pievienošu šo agaru un turpināšu maisīt. Jo, lai viņš tā kā reaģētu, viņam vajag šo te 100 grādu temperatūru. Bet tu neņems no plīts, jā. Tad, kad es viņu iemaisīšu iekšā, mēs viņu noņemsim no plīts, ieliksim augstumā, atpūtīsies šī želeja, viņa sarecēs, un tad mēs viņu sablenderēsim. Ja mēs nemaisīsim, tad mums sarauc tādus kumpulīšos, bet... Un šī ir tā bāze, ko mēs varam gatavot no jebkura ogu biezeņa, no jebkura želejas. Mēs pat no sulas varam uztaisīt šo te desertu mērci, tikai iestrādājot iekšā šo te agaru. Nu jā, viņš ir ļoti pazīstams un populārs starp konditoriem, pavāriem, entuziastiem un visi zin, kas ir agars, es tā domāju.
Nu, jā, man liekas, ka tagad jau tomēr viņš arī ir tā brīvi nopērkams. Tā arī daudzās receptūrās, jā, man liekas, ja mēs pirms diviem gadiem nezinājām, tad, man liekas, būs jāslēdz ventilācija. Tā, ņemšu nost un nesīšu atpūsties. Mhm. Tā, esam jau paveikuši divas ļoti svarīgas darbības. Ābolu esam sagatavojuši, aveņu mērci mēs esam 50% jau esam sagatavojuši. Nākamais, ko es darīšu, es pagatavošu drumstalas. Jo šīs te drumstalas, ko es gatavošu, viņas var arī, tad, kad mājās cep ābolu maizi, viņas arī var uzbērt virsu. Nu, klasiskajā variantā un sanāks tieši tas pats. Jā. Un šīs arī ir tādas, ko varētu sagatavot iepriekš un arī kādu Jā. Laiku uzglabāt, ja? Jā, šīs te drumstalas, tad, kad mēs izcepam, tad mēs viņas liekam kastītē un uzglabājam sausā vietiņā un neturam atvērtu, lai netiek klāt mitrums. Bet ne leduskapī, ja? Var arī leduskapī, esmu likusi arī leduskapī, jā, vispār nekas slikts nevar notikt. Tā, izmantošu brūno cukuru, pievienošu sviestu. Ar ko atšķirās drumstalas no mīklas smilšu? Drīvi, kāds jā, pagaidu, olas mēs neliekam varbūt. No smilšu mīklā mēs liekam olas. Jā, smilšu mīklā mēs liekam. Jā. Un šeit mēs liekam, neliekam? Nē, šeit mēs naucim. Un kas notiek, tad, kad mēs taisam mīklu, piemēram, kādu smilšu mīklu, mēs varam droši mīcīt ar visu roku. Tad, kad mēs taisam drumstalas, mēs izmantojam tikai pirkstu galiņus un delikāti šīs te drumstalas. Šādi te, es vienmēr saku, jāuztaisa masāžiņa. Tas, lai viņas tādas gaisīgāk? Jā, un lai viņām ir šie te gabaliņi, tā kā... Un vislabāk, kad sviests ir istabas temperatūrā. Mhm. Jo man ļoti patīk izmantot sviestu konditorijas izstrādājumos un tādā Cita garš, jā. Jā, super veselīgajā es neesmu gatava tā kā iekāpt un es cenšos meklēt to balansu starp veselīgu, garšīgu, jo visa pamatā tomēr ir garša. Un, bet es domāju, nekas tur tāds šausmīgi neveselīgs sviests arī var nav varbūt, jo nav, gal galā tur ir kalcijs, kas ir mums vajadzīgs arī nagiem. Jo frantieži tonnām patērē sviestu un viņiem viss ir kārtībā. Jā, diezgan labi pat izskatās un pat tā dzīvespriecīgi diezgan. Es pats arī ar sieru, jo tiešām no sviesta nav jābaidās, viņš piešķir šo te zeltainumu, kraukšķīgumu, krāsu, bagātīgāku garšu un patiesībā sviests arī ļauj produktam atstāt to visu labo garšu smāržu šajā produktā un tāpēc bieži vien arī, kad ne tikai konditorijas izstrādājums gatavo, bet arī zivi vai gaļu vai dārzeņus, te šo sviestu vienmēr bišķiņ jāpievieno. Un tad man vienmēr saka, to sviesti mazāk, bet man patīk, es viņu tiešām lieku visur un daudz. Un mēs daram pēc tam šīs te drumstaliņas bēršu pannas un cepšu pie 180 grādiem. Tā, viņas man ir jā. Ļoti, man liekas, ir. Jā, tā krāsa tiešām tāda smuka dzeltenīga ir. Es tik domāju, vai tas ir arī ar tiem miltiem kaut kā sastīt. Un arī dēļ brūnā cukura, jo viņas arī izcepsies no šādas zeltainas un ļoti skaistas. Tā, likšu krāsnī. Šī gan ir maza porcija, bet jo vairāk porcijas gribam, vienkārši reizinam šo te daudzumu ar 2 vai 4 vai 6. Jo šeit man būs apmēram uz 4 porcijām šīs te drumstalas. Mm-hmm. Liksim 160. Un laiku. Sākumā liksim 8 minūtes. Par receptūrām gribu pateikt, ka visu, ko mēs šodien gatavojam, būs pēc tam atrodams mājaslapā, kuru sauc? wildfoodfest.lv. Ja citiem vārdiem sakot, Zaubas kulinārā festivāla mājaslapā, nu, tiem, kuri ir pieslēgušies, viņi redz to mājaslapu arī. Nu, ja būs arī kādi jautājumi pēc tam, tad
Es viņam atbildēšu. Tā, nākamais, ko mēs gatavosim, ir karamele. Karamels gatavošana ir ļoti delikāts process. Tad, kad gatavojam karameli, mēs neko citu paralēli nedrīkstam darīt, jo pagriezīsim muguru, cukurs piedegs. Es nezinu, cik man reiz tā ir gadījies, un tiešām tur ir jābūt klāt, tur ir jāmaisa, jo mēs gatavosim karameli interesantā tehnikā. Mēs karamelizēsim cukuru, pēc tam pievienosim sviestu, pēc tam pievienosim saldo krējumu, un pēc tam iemetīsim vēl varbūt kaut ko garšē vaniļu, bet varbūt arī nē. Būs tāpat garšīgi, un ābols ar karameli ir ļoti laba garša kombinācija kopā, tā kā tiešām. Un šo desertu mēs pasniegsim arī siltu, tā kā tāds rudens vēstnes uz vēliem vakariem. Tā kā, kas gan jauki. Jā, un, protams, pēc tam vēl var saldē bumbiņu pielikt un visu kaut ko. Bet tā, kas mums nepieciešams? Saldēs krējums. Vislabāk viņam 35%. Riktīgi lauku saldo krējumu. Jā. Ja, protams, negribas tik stūķīgu šo karameli, protams, varam izmantot arī pienu, tā kā drīkst gan. Tad, kad gatavojam karameli, ir svarīgi, lai visi produkti mums ir istabas temperatūrā, lai nav, kad kādam produktam ir pēc tam šoks. Nu, tā kā viņiem patīk nevis augsts no leduskapja, bet, kā saka, istabas temperatūra arī ir strīdīgs termiņš, jo katram ir savādāk temperatūra istabā. Tas jau gan. Bet, tā. Nu, skaidrs, ne no leduskapja. Jā, tad mēs ņemam katluņu. Katlu ņemam vienmēr ar tādu lielāku virsmu, lai mums ir vairāk vietas, kur šo cukuru bērt. Un sākumā visu cukuru mēs neberam, bet ieberam pirmo daļu un sākumā vispār nemaisam. Un tu viņu jau liec uz tādu sakarsētajiem virsmas. Jā, un tad, kad sākās tas pirmais karamelizēšanas process, tikai tad mēs viņu sākam maisīt un pievienojam atkal lēnām šo te cukuru un atkal turpinam maisīt. To mēs daram, lai iestrādātu iekšā gaisu, ko dod gaisu, atkal citu garšu, citu tekstūru, un tad ir tāds krēmīgāks. Un kas notiek, ja sastaidzam procesu, tad iekšā būs gabaliņi, kas nebūs patīkami, un kas notiek, ja mēs piededzinam, tad viņa būs rūkta. Un, ja mēs piededzinām, tad labāk neturpinam gatavot. Bet patiesībā karameli ir pagatavot ļoti vienkārši. Tā, ja. Šausmīgi vienkārši izņemot visus tos gadījumus. Kad... Nē, gadījumi ir daudz smieklīgi par karameli tieši. Un viss ir pārbaudīts. Un tiešām piedegušu cukuru izglābt nevar. Tur liec, ko tu gribi, lai cik tu gribi pēc tam to pienu vai sādu krēmu, nekas nesenāks. Un... Karamele ir tā nu ir viena lieta, ko es mājās, tā kā vēl, nu es tā kā vienmēr negatavojos. Es tā kā vajadzētu, bet tomēr neuzdrošinu. Tu redzēsi, cik viss ir vienkārši. Nu, labi. Galvenais būtu klāt. Varbūt, kad sāpšu gatavot. Varbūt, kad tu vari gatavot, es tev iedošu šo silpanu lāpstiņu, un es teikšu, kas tev ir jādara. Bet ja nu man piedeg. Tad nepiedeg. Tā, no uzpulīt jau. Es teikšu, ka bet sāk maisīt. Ir pavāri, kas saka, nedrīkst maisīt cukuru, bet drīkst. Jo tu sāks maisīt tā kā lēnām, un tu ņemsi to cukuru arī nost no maliņām, jo bieži vien mums tagad tā maliņā pieķerās ļoti daudz tas cukurs klāt, bet tāpēc ir svarīgi, jā, viņu visu cauri tolīt jau varēs sākt to darīt. Tā, kad viņš šitien burbulu uzmet, tad jau ir tā kā jāsāk, ja? Tā, droši samaisi. Un tad, kad mēs samaisam to pirmo, vai kā, lai tur vispār nav cukura gabaliņa iekšā, tad, kad viņš ir viss pilnīgi cidrs. Un tad tu ņemsi un lēnā pievienos atkal nākamo daļu cukura. Tā no lēnā arī, jā. Jā. Un turpinam maisīt. Nu, tad rusiņi jāpieskat arī temperatūra, jo sākumā es liku 6. 6 man ir maksimālais karstuma režīms. Un jūs mājās arī sākat, piemēram, ar šo te, ja jums ir 10, sākam ar 10, un tad samazinam uz 8 vai 6, jo tad, kad sākas tas karamelizēšanās process, tad viss notiek ļoti ātri un tu spēj tik maisīt. Šeit gan mēs izmantojam balto cukuru. Na, brūnā pat nesanāk, ja? Nu, viņš kaut kā arī karamelizējas mazliet savādāk, un tomēr man patīk vislabāk to darīt ar balto cukuru. Višķiņ. Tas nāk ļoti labi. Paldies, jā. Labi, ka tu esi ar mani. Žiedot nākamus darbiņus. Tā, ļoti labi. Tā, kad esam pievienojis cukuru, tagad es pievienošu sviestu un turpinam maisīt. Pagās parādīt valdiņiem. Jā, var. Es tev mēģināšu parādīt. Tu redzi?
jo process ir ļoti skaists un process ir ļoti delikāts, tā viņš pieņemsim. Mhm. Tev nenāk ļoti liels karstums. Tāpēc arī lielāk atlā, jo tu nāk šis te karstums, lai viņš nav pārāk liels vairs šīm te rokām. Tā. Tagad turpina maisīt šo es ieliešu, turpina maisīt, mm-hmm. un uz to roku turi tā kā bišķiņ augstāk, jo būs varbūt bišķiņ, jā, šitā. Un arī šo karameli, tad, kad mēs pagatavojam, mēs varam viņu turēt burciņā, leduskapī un ēst vai no augstu, vai no siltu. Un arī šis te termiņš karamelē mums ir vismaz nedēļa pavisam droši. Slapenā sastāvdaļa, ko mēs pievienosim. Slapenā sastāvdaļa? Jā, tā būs šķipsniņa sāls, jo tad viņa garšos tā, šķipsniņa sāla var iebērt. Nu, tā kā šitik? Nu, vēl vienu. Nu, katram jau tā šķipsniņa arī ir savā. Jo, ne? Nu, vēl, vēšu. Nu, labi, trīs lietas, labas lietas. Jā. Un kas notiek tālāk, jo biezāku karameli vēlamies, jo ilgāk viņu pavāram, jo gribam līstošāku, tad kamēr esam iestrādājuši visus procesus, varam jau uzslēgt ārā šo te sildvirsmu. Es domāju, ka mēs viņu ilgāk arī nevārīsim. Mm-hmm. Ļoti labi. Tad karameli mums arī jau ir sagatavota. Nu, tad viņš maz, bet atbildīgs. Tiešām tur tā jāuzmanās jā. Visu laiku. Jo, ko šajā te, kas attiecās uz desertiem, nu tomēr jūtas vajag vieglo roku un izpratni arī par procesiem, kas ir zeltains, kas ir varbūt piededzis, jo katram jau zeltains ir nu, savādāks, salts ir savādāks, garšīgs ir savādāks, tā kā mums katram šī izpratne ir atšķirīga. Tā es apmaisīšu drumstaliņas. Es laikšu uz ventilāciju. Ir jau, jā. Nu jā, es riktīgi sviestu, esmu pielikusi. Tā, turpināsim cept. Tā, nākamais, ko mēs darīsim, tātad aveņa želēja mums atpūšās, karamela sagatavota, ābols ir sagatavots un drumstals ir krāsnī. Tātad deserts arī tehniskajā izpildījumā nav sarežģīts, vai ne? To var atkārtot mājās. Nu, tik tālu, tā kā šķiet, kad ir saprotams viss. Jā. Jā. Nākamais, ko mēs darīsim, mēs pagatavosim cepumus no linsēklu miltiem un nātrēm. Ko es vēlos pateikt par linsēklu miltiem? Tātad ļoti vērtīgs produkts. Šos miltus iegūst no linsēklām, no kurām vispirms izspiež eļļu, uh-huh. un tad no blakus produkta iegūst šos te miltus savaļot uz dzirnekmeņiem. Linsēklis jau vispār ir ļoti labas organismam tā kā iekšēji, un viņas arī tā kā neliek neļauj pārspīlēt šo te devu dienas, cik būtu nepieciešams. Un šie milti ir veselīgo miltu grupā, jo viņi nesatur šo te glutēnu. Un tas ir šiem miltiem patīkami, kad viņiem ir tāda kakao krāsa. Un, jā, es tieši domāju, ka tā ir tas tad, kad viņi izcer, tad tiešām garšojot, viņiem visiem šķiet, ka viņi ēd šos te cepumus, kuri pievienot šokolādu vai kakao, bet viņš vispār tur nav pievienot. Un kas man šajos miltos patīk, kad, ja mēs salīdzinām ar kviešu miltiem, šie milti ir nepieciešami 4 reizes mazāk pret kviešu miltiem. Tas nozīmē, mēs atkal varam samazināt šo te patēriņu. Un vēl, ja mēs strādājam ar šiem miltiem, mēs varam izslēgt olu. Mēs gan olu izmantosim, lai mums ir tāda smilšu cepuma tā garša, bet būtībā viņi ļoti labi reaģē arī ar ūdeni un eļļu, jo viņiem ir pašiem šī te lipspēja. Tātad, un vēl, kas ir ļoti vērtīgi, kas man viņos patīk, kad viņus var izmantot arī bez termiskās apstrādes. Tātad visām veselīgajām pūkām smūtijiem var pievienot salātiem, zupu iebiezināšanai un ļoti plašs pielietojums. Un tie ir tādi tagad, manuprāt, jaunumi, kas parādās pie visiem miltiem, ko mēs jau zinām, kas ir kvieši, spelta, rudzi. Mm-hmm. Tagad jau nāk klāt arī ķirbju sēklu, linsēklu, rīsu, kokosriekstu, bet nu tāds, kas mums tuvāk, tā ir linsēklu. To, manuprāt, mēs visi zinām šajās Latvijā. Jā. Tālāk nātru pulveris, kas arī ir no Latvijas pļavu nātrēm, viņas ir kaltētas, samaltas šādā te pulverī. Un citiem varbūt liekas dīvaini, pārāk veselīgi. Ja tu nepasiek, kas ir iekšā šajā cepumā, tad visi viņu arī apēd, jo viņam ir tāda zaļa krāsa un tāda varbūt tas nātru aromāts, bet būtībā pie termiskās apstrādes tur viss izcepās ļoti garšīgi, mīkla ir vizuāli ļoti pievilcīga. Un arī šīm nātrēm viņus ir izmantot pie jogurtiem, pie smūtijiem, pie mīklām, pie maizes mīklām un mēs te daudz ar viņām eksperimentējam. Un jā, mums kā produkts šķiet interesants, jo manuprāt, nātris arī tāds
visās pļavās, varbūt tāds pat nenovērtēts. Es pat nezinu, viņš ir nezāļu kategorijā. Ja? Nu, viņš ir nezāļu kategorijā, tad... un viss mēģina atbrīvoties no nākrēm. Bet īstenībā tiešām ārkārtīgi veselīgs un vērtīgs produkts. Nu, es ir riktīgi daudz sviestu uztaisīju šīs drumstalas, bet būs ļoti labi. Tātad, ko mēs darīsim? Mēs ieliksim šajā te mīkliņā sviestu. Būtībā arī sviestu mēs varam nelikt, ja mēs gatavojam ar šiem te miltiem. Tad vienu olu. Tā, tad cukuru. Un īstenībā, jā, mēs esam ar šiem te miltiem ļoti daudz eksperimentējuši tieši ar bērniem, tā kā nepasakot, kas tas ir, un tad viņi pagaršo, viņi saka, cik garšīgi, viņam ko viņi domā, šokolāde. Kas tas ir? Šokolāde! Un, jā, bērniem galvenais, kad izskatās pēc šokolādes un jau ir sāli. Tā negribās jau arī mānīt, bet, man liekas, ja mēs kaut kā varam pamainīt to sēšanas paradumus ikdienas, nu, kāpēc ne? Šeit mēs arī saputosim cukuru ar sviestu un olām. Tad mēs samaisīsim šīs sausās sastāvdaļas, kas ir linsēta milti, nātres. Pievienosim arī nedaudz cepamo pulveri. Dekorotīti. Pirms tam ir bijis kaut kāda receptūra ar linsēta miltiem. Es gatavojos... Nē, es pat nezināju, ka viņš šādi izskatās. Jo mēs ir... Es linsēklus vesels, nu, daudz kur lieku klāt. No rīta jogurtiem uz maizītes uzkājas un tā, nu, tīri kā šķiedrvielas. Jo ieteicamā dienas deva ir cik? Linsēklus. Es nezinu, cik drīkst. Tā ieteicamā deva ir viena teikarota, cik drīkst. Tas paturiet šie sēklām. Un, nu, lai viņas veiktu pareizi savu funkciju. Jo kas par daudz, tas par skādi. Taisnība. Bet tad, kad ir atdalīta šī teļa, protams, ka viņas vairs nav tik, ka tu nedrīkst šos cepumus ēst, tu drīkst ēst, jo tur nav tās eļas. Un, bet, nu, tāpat viņas skaitās ļoti vērtīgi. Un, vispār ļoti interesanti, jo mums pašiem sākumā šķita, ka tie bezglutēni milti, ka viņi strādā tāpat kā kviešu milti, viens pret viens visur, bet tā nav. Katrs uzvedās pilnīgi savādāk, un tagad mēs cenšamies arī cilvēkiem stāstīt un rādīt, bet mēs paši ļoti daudz eksperimentējam un strādājam pie tā, jo ir tādi pārsteigumi bijuši, un tādas maizes sanākušas, un nu, negaršīgas. Un, bet vienkārši tā mēs atrodam to ideālo receptūru un saprotam, kur tad ir jāpaņem vairāk vai mazāk, un kurš ar kuru draudzējās, nedraudzējās. Un diezgan interesanti. Vai beigās sanām garšīgi, vai ne? Kad visam pieliek cukuru un sviestu, bet tā vēl paputosim. Protams, ja nav šāds putotājs, nepārdzīvojam. Visu varam vienkārši saputot bļodā, samīcīt, samaisīt šo mīklu, viss sanāks. Tā, ņemšu arī ārā drumstalas. Nu, ēdot šīs, tur tā. Kādas skaistas. Nu, viņām ir gan arī sanākušas kā cepums, bet viņas atpūtīsies, un tad mēs viņas sadrupināsim vēlreiz. Un, un es neesmu skopojusies ar sviestu. Man šķiet, ka 100 grāmi mandaļu miltu. Es paņēmu 70 grāmi šo te sviestu un 70 grāmi brūno cukuru. Tā, tagad mēs viņus liksim atpūsties. Tā, karsta pāna. Tā, tad pēc tam mēs parādīšu arī divus veidus, kā uztaisīt šiem te cepumiem šo te formiņu. Tā, miltus es iemaisīšu ar šo te silikonu lāpstu iekšā šajā. Cik mums ir skatītāji šai meisterklasē? Mums ir skatītājs? Mums ir. Ir kādi jautājumi, varbūt? Labi. Bet mēs varam atgādināt skatītājiem, ka ir iespēja uzdot jautājumus. Jo es domāju, jāizmeto maksimāli ir laiks, jo nu, var uzzināt varbūt arī lietas, ko mēs te šodien negatavojam, bet vienkārši varbūt ir kaut kas, kas kaut ko interesējoši pajautāt, ja? Jo pēc tam šis ir vēl diezgan ilgi pieejams mūsu festivāla mājaslapā un arī Facebookā.
Un lielākā daļa cilvēku noskatās pēc tam, bet nu, tad nav tās iespējas vairs uzdot jautājumus. Mēs vēl cenšamies saprast, kurš ir labākais laiks, tad, kad tieši nu, meistarklasēm. Vai tas ir rīts, vai tas ir pusdienlaiks, vai tas ir vakars. Bet nu, cilvēks to dienu vienalga sadala tādā tā kā režīmos. Un, nu, protams, ir labi, ka ir iespēja noskatīties pēc tam. Jā. Mēs esam izmēģinājuši visus formātus. Piekdienas, trešdienas, otrdienas, vakari, rīti. Un vienalga pēc tam izvalkot statistiku, skatījumi ir vienādi. Un, es parādīšu, kā tā mīga izskatās. Sēku vajadzēs. Mhm. Jo šo tādu mikseru nu, kaut kādu palīgi līdz ar to nevarēs. Var likt to maisītāju, kas ir tas āķītis, bet es izmēsu ar silikonu lapsiņu. Protams, jo vairāk mīklus, jo tas cenšos gribu parādīt, lai nedomā, ka tagad ir jānopērk viss virtuves aprīkojums, lai pagatavotu desertu. Un mēs citreiz aizmirstam, ka esam profesionālā virtuvē. Mums ir tomēr jāparāda, ko var izdarīt cilvēks savā mājas virtuvē. Tas gan. Mīkliņiem mums sanāk tāda bumba. Varētu būt arī piparkūks. Jā. Tikpat labi, vai ne pēc izskata? Īstenībā jā, un būtībā labi, ka tu pateici šo komentāru, jo, ko mēs esam darījuši, mēs šajā mīklā, jebkurā mīklā var spēlēties ar garšvielām, tātad jebkuru mīklu var uztaisīt ar citām garšām, var spēlēties ar saldu un sāļu, un piemēram, ja šeit mēs pieliktu kaneli, muskatriekstu, nedaudz piparus, mēs panāktu tiešām to Ziemassvētku smaržu un garšu, tā kā ļoti pareizs domu gājiens un tiešām ātrais piparkūks. Paldies par ideju. Trīs jau vajadzēs. Jā. Ko mēs darīsim tagad? Es iedošu arī cimdiņus un velsim droši vien tādas bumbiņas. Un labi. Tad saplacināsim. Un, protams, varam veltnēt un spiest caur formiņu. Un varam tīt arī pārtikas plēvē, tādu tā kā desiņu. Atpūtināt leduskapi un tad sagriezt. Bet mēs taisīsim bumbiņas un saplacināsim. Tā. Paldies. Tas ir labi pirkstiņus darbināt. Un varam laist arī caur svariem šīs bumbiņas, bet mēs tā nedarīsim. Mēs centīsimies uz aci noteikti diezgan precīzi, cik mums vajag lielas vai mazas. Jā. Droši ņem. Tā, cik pāram liels širik? Vai lielāks? Bišķi lielāk. Būs tāds mazi knīpcīši. Un, protams, ja liekas tie linsēku milti pa izteiksmīgu šī te garša, jā, ļoti skaisti, tad mēs varam miksēt viņus, varbūt pamaisīt vai no ar mandeļu miltiem, vai no kviešu miltiem, nu, tas pašam patīk. Jo bieži vien cilvēki šos miltus arī miksē, lai viņi samazinātu to lipekļa uzņemšanu, par ko tagad arī, jo būtībā mēs, kad runājam par šo te glutēnu, tad paši cenšamies saprast, kāpēc cilvēki varbūt spielbūšu. Jā, labi, droši. Jo bieži vien ir tā, ka šī te, kas ir celieki, ja milti nepanesējība, viņa nav iedzimta, viņa rodās dzīves laikā, kad cilvēks tiešām pa daudzētu bulciņas. Un kas ir tieši lielākais grēks, kad mēs tikko no krāsnes siltas bulciņas gribējam apēst un uzdzert siltu pienu. Kā ko? Sapratu, ne? Sapratu. Es nezinu, ko viņš gribam. Viņš pateikt skaļi. Ā, skaļus. Mēs mēģinām tā saprasties ar zīmju valodu, ar aizskadru cilvēkiem. Tā. Ja grības, protams, var arī samaisīt, nu, samīcīt kaut kādu šitādu lielāku un iespies, piemēram, riekstiņu iekšā šitādē. Un tad cenās šitādu. Tas jau skaisti. Arī. Protams, tā ir lieliska dāvana, sapakot paciņās, piemēram. Mm-hmm. Mēs restorānā vienmēr cepām cepumus un tirgojām līdzi viesiem kā suvenīru vai vienkārši dāvinājām. Mm-hmm. Vai, ja bija kāds viesis nelaimīgs, tad mēs arī šādi izglābām situāciju. Jā, iedavām cepumus un viss laimīgi un viss labi. Kā. Nu, kas vēl labāks kā tāda pašu gatavota garda dāvaniņa?
Jā, jo tiešām viņi aizdod domās, ka viņš ēd šokolādes cepumu. Es pat nesrīdos, es ļauju arī, nu tā kā, protams, mēs varam kakao pievienot, un tad tiešām būs šī šokolādes garša, mēs varam šokolādes gabaliņus ielikt iekšā un dažādi spēlēties ar šīm mīklām. Jo ļoti garšīga pīcas mīkla sanāk no šiem linsāku miltiem. Mm. Jā, un es domāju, ka es pievienošu tajā receptūra materiālā un noteikti jāpamēģina. Un tā mīkliņa arī sastāv tikai no linsāku miltiem, no olīveļas, olas un garšvielām. Tad ķiploku pulveris, piemēram, tur kūpināta paprika, sāls, garšaugi. Tas gan izklausās ļoti veselīgi. To varētu mājās izmēģināt. Jo tas man tāds jauna klājums par mājās šeit. Tādi. Picas mīļotā ir man tur tādi. Kā, jā, no šīs te vienas porcijas mums sanāk arī kaut kā 24 cepumiņu laikam, bet ar izmēru var spēlēties. Ar, protams, arī veltnēt un taisīt tos lielos tējas cepumus. Un tad var dekorēt ar šokolādi un visu kaut ko. Patīk, cik ir fantāzija? Perfekti, jā, mm-hmm. Patīk, ka nebūs perfekti. Tā, ka treniņš vēl sanāks. Mm-hmm. Un, protams, arī šī mīkla der kā pamatne, mazām kaut kādām groziņiem vai tartītēm. Tā kā mīkla patiesībā ir ļoti laba un ļoti universāla. Ar viņu tiešām var darīt ļoti daudz ko. Tā, lieliski, liekam iekšā cepties. Šo mēs liksim arī uz mēram 170, mitrumu noņemsim un kaut kāds 12 sākumā. Tur, kur ir šie te milti, kas ir jau specifiskāki, tur arī šis cepšanas laiks ir drusciņi ilgāks. Tā, liekam gatavoties. Ko mēs darām tālāk? Aviņu mērce, kuru es pagatavoju, es aiziešu, es domāju, ka viņa jau būs saricējusi. Pilnīgi nemaz nekrīt ārā. Jā. Tātad agars veic šādu te funkciju, kad šī te želeja saželē. Lai iegūtu mērci, neslīd ārā, lai iegūtu mērci, mēs viņu sablenderēsim. Bet ko vēl var darīt, tā ir laba tehnika, kā kūkām gatavot kārtas. Jo viņa ir pārlējama pa virsu, sagriežama. Un to parasti šo metodu izvēlās tie, kas uzturā nelieto šo te dzīvnieku izcelsmes produktus. Jo tad viņa senāk tāda griežama. Tāda bieza un stingra un veidojumu visu kaut ko viņa dekorācijas var taisīt. Jā, es likšu blenderī. Jā, var taisīt visādas mazās formiņas, mazus dekoriņus, griezt kubiciņus, izmantot kā dekoru vai tādu pēdējo punktiņu šīta deserta. Vai vienkārši saliet glāzītēs un arī iegūt šādu te želēs desertu tikai ar drumstalām. Tas arī jau būs deserts. Tā, ieslēgšu blenderī. Jo mēs šo želeju sablenderēsim. Es blenderētu šādā blenderī, bet mājās tu var izdarīt ar rokas blenderi vai nu, ar slotiņu sapatojot senāks ar gabaliņiem, bet bet arī nebūtu slikti, ja? Nu, jā, tā. Liksim putotavijā, nē, bet blenderī. Un arī šādi, šo te desertu mērci, mēs arī varam uzglabāt ledusskapī. Aizt ar saldējumu, ar jogurtu. Un šādi varētu arī no citām ogām, augļiem? No smilcērkšķa. Jā, no ābolu sulas. No ābolu ar smilcērkšķi, piemēram, vai kādu dzērviņu sulu ar ābolu. Tā būs mazliet rūpnīca. Tā, pildīsim konditorijas maisiņā. Vāciņu turēt šeit labāk, lai nav pa visu virtuvu pēc tam jāmazgā. Tā, paskatīsimies. Tā, nevajag vēl drusciņu. Tā,
jā, esam iegūši šo te deserta mērces konsistenci, jo kāpēc ir labi pievienot šo agaru, jo tad, kad mēs viņu sablenderējam, tad, kad mēs viņu izspiežam, tad viņš arī bišķiņ saglabā savu formu un vizuāli arī izskatās labāk. Jā, varam likt arī burciņā vai varam likt pudelītē vai kastītē. Nav obligāti. Varš saglabāt, vai ne? Jā. Mm-hmm. Protams, var arī sasaldēt. Smaržo ļoti man. Rudēncā vienas. Mums arī cenāks apmēram kādām sešām porcijām. Un tas ir no puslitra aviņu bieziņa, ko mēs ieguvām. Mēs sasēsim tā tūtiņu. Sasēnam. Un uzglabājam ledus skapī. Izskatās kā kečups drusciņi, bet nav. Mums ir ienācis jautājums, tā es to līdz paņemšu. Kāda kļūda ir pieļauta, ja agars nesažēlē? Tātad, acīm redzot, kādam nav sažēlēs. Ļoti labs jautājums. Dieviņi runā par agaru. Tātad, ja agars nesažēlē, tad ir vairāk varianti. Ideālā proporcija ir šķidrā vide vai biezenis 1 litrs pret 10 gramiem agara, kas ir ideālā kombinācija. Uh-huh. Jo skābāka vide, jo vairāk agaru mums vajadzēs, jo saldāka vide, jo mazāk agaru vajadzēs. Līdz ar to viņš staigā kaut kur no 7 līdz 10 grami. Vēl iemesls, kāpēc nesažēlē, nav veikta šī izkarsēšanas procedūra pie šiem 100 grādiem, kas ir jākarsē vismaz 2 līdz 3 minūtes. Un tad viņš sažēlē, tāpēc ir jāievēro šī gramāža. Un taisot uz aci, tur baigi nesanāks. Nu tā. Nu, pielikt par daudz, un es atceros, man bija šefpavārs, kurš man visu laiku teica, garšo pēc agara, un kā viņam jāgaršo, un jo tu vairāk ar viņu strādā un gatavo, jo tu saproti, ka viņam ir tāda, ja tu par daudz pieliec, tāda ļoti miltaina garša. Mm. Bet, ja mums nesažēlē, ko mēs daram? Viņš ir termoatgriezenisks, mēs viņu vēlreiz uzsildam, atkal pievienojam nedaudz šo agaru, apmēram 2 gramus, atkal izkarsējam, atpūtinam un atkal skatāmies, vai visi kārtībā. To drīkst darīt, jā. Tas tā kā, to gan var izglābt, jā, tas nenozīmē, ka ir jāmetā. Nē, karamela gan tā nesanāks. Tā, mums veiksmīgi visi iet pēc plāna. Paskatīsimies, kas notiek. Jā, tad mums izskatās ļoti labi. Turpināsim viņus cept. Tā. Mums tagad jāpagatavo būs veselīgās bumbiņas, ko mēs izmantosim. Mēs izmantosim atkal ābolu, kas ir Latvijā kaltēts. Tad mēs izmantosim medu, Alberta medu, bet no saimniecības neatceros. Un tad mēs izmantosim žāvētas dzērvenes, bet kas ir tehnikā, kas ir tagad ļoti populāra, tā kā saldējot žāvētas. Kad viņas ir apais paliek. Jā, viņas saglabā visu savu formu. Tur nav tikai mitrums, bet garša ir, smarža ir, forma ir. Un tad, kad viņš saskarās ar slapjo vidi, viņš atgūst savu to tā kā dzīvās ogas to izskatu. Mm. Un, jo šī ir labāka žāvēšanas metode, jo tiešām viss paliek 100% produktā. Jā. Ja ir sausā kaltēšana, ko mēs daram mājās uz avīzītēm, tad nu, tur paliek kaut kādi 50%. Un uz avīzītēm nemaz nav tik veselīgi žāvēt. Tā kā tie, kas to dara, vairs tā nedara. Jo tā tipogrāfijas krāsa, kas ir uz tām avīzēm, viņas no, likt ietekmē produktu. Jā, tā kā es atceros, tas bija tāds must have, no, ja tas ir mājās. Mm. Nu, un jā, izmantosim ābolus, kas būs nedaudz skābi. Mēs izmantosim medu, šīs te dzērvenes. Pievienosim arī kakao, kas iedos šokolādes garšu, bet var arī nelikt. Tad lāstu riekstiņus, lai ir kaut kāda kraukšķīgā tekstūra. Un viens produkts gan nebūs vietējais mums, ja, kas ir datele, bet datele ir ļoti vērtīgi žāvētais auglis, arī ļoti daudz minerālvielas un tiešām tāds veselīgais saldums, ko drīkst ēst, bet arī dienā kaut kādas trīs, nevairāk. Un, saldus ļoti arī. Jā, bet tas ir labais cukurs, tā kā, un tad viņš iedos arī uzreiz to garšu, un tad mums nebūs jāliek varbūt tik daudz medus klāt. Bet protams, ja negaršo kādam medus, tad ir, protams, arī kļavu sīrups vai agavas sīrups. Nu, var aizvietot ar to, kas pašam garšo. Un kas mums būs nepieciešams? Jaudīgs virtuves kombains,
Bet, ja nav šis te jaudīgais virtuves kombains, tad varbūt izvēlēties augļus, kas ir varbūt mīkstākas konsistences, lai tas blenderis nenokūp. Un, protams, vēl var smalcināt ar roku, bet tas aizņems vairāk laika un darba, un tad tie gabaliņi būs lielāki. Ja kāds no žāvētajiem augļiem, ko mēs pievienojam, liekas tiešām ir galīgi sauss, tad mēs viņu aplējam ar augstu ūdeni, bišķiņu paturam, tad viņš atkal bišķiņu padzerās, un tad tam blenderim būs vieglāk galā ar šo slodzi. Un man tā kā ir tāds jaudīgs, bet par to nepārdzīvojam, izvēlamies mājās to, kuru nav žēl, ja gadījumā kaut kas ar viņu notiks. Jā. Un tad tas process ir ļoti vienkārši, mēs visas sastādējas vērsim iekšā. Ar iekštu vietā varētu kaut ko citu? Varbūt nelikt riekstus vispār. Ja patīk tā bišķiņa, tad tā kā krēmīgāka garša bez tiem iekšā tekstūras, tad var atstāt pilnīgi tikai ābols, dzērvenes, medu, kakao un nu, varbūt vēl kādu žāvētu augu, teiksim, kas ir upene vai rabarbers, cidonija. Bet, ja patīk tās tekstūras, uzkost kaut kādu to gabaliņu, tad, protams, var ielikt to riekstu, bet var aizstāt ar citu veidu riekstu, teiksim, mandeli vai indijas riekstu vai valriekstu. Kas mums Latvijā auga no riekstiem tā vairāk? Sēklām varbūt? Starp citu, jā, sēklas, ķirbju sēklas, saulespuķu sēklas, jā, droši. Jo būtībā sanāk, ja tie rieksti mums receptūrā ir 80 grami, tad tos arī tās sēkliņas mēs aizstājam ar tieši tādu pašu daudzumu. Un, protams, ja gribas piešķirt jau tādu raksturu šim te trifelēm, es saukšu viņas tā, tad varam pielikt mazliet alkoholu, kas ir konjaks vai kāds rums, jo viņš bieži vien atver garšas tieši tiem produktiem un piešķir izsmalcinātību. Un es pati taisu, tad, kad taisu kaut kāds desertu mērces vai saldējumu vai sorbertus, šeit tad pielieku arī. Tā būs nedaudz troksnis. Bet slēpto reklāmu es netaisīšu, jā, es neteikšu, kur vēl šādu kombainu. Protams, ka Genusā var iegādāties šādu kombainu, un viņš ir tiešām virtuves palīgs. Bet, nu, ja kurā gadījumā katru iekārtu jāskatās uz investīciju, kas atmaksājas ilgtermiņā, nu, ja tu zini, ka tu tiešām ar viņu strādāsi, nav jēgas nopirkt dārgu blenderi, ja viņš vienkārši virtuvē tiek izmantots reiz mēnesī. Varbūt no, rekā. Tā, paņemšu cimdiņus. Šis tāds, tas teica, veselīgs bumbiņas no smaržas. Jā, tev ir vēl. Man Tāds iedošu, tu vari pagaršot. Paldies. Mēs tā to veselīgo tēmu tā eksperimentēt, es parādīšu tūmā. Pēdējais, ko mēs izmēģinājām, bija, mēs uztaisījām sēklas, tā kā sēklu maisījumu samaisījām ar banānu un uztaisījām cepumu formu, un viņš izcepās kraukšķīgs, turējās kopā, un vienīgā saldā sastāvdaļa, un kas viņu turēja kopā, bija banāns. Tā kā likās, ka vienkārši, bet ka mani kolēģi teica, ka viņi par to varētu izdomāt, bet man likās, es atklāju kaut ko ģeniālu. Man ir sajūta, ka es šādu varētu ēst brokastīs. Bet patiesībā viņš ir arī kā veselīgais batoniņš. Un parasti es daru tā, ka vai nu es veļu bumbiņas, vai nu es viņu uztaisu formā, tādā metāla atpūtinu, un tad es viņu sagriežu gabaliņos, tādos stienīšu, un tad es viņu satinu pergamenta papīrā, un sanāk arī tādas konfektes kā dāvana. Ko... Tā varētu būt ļoti labs, jā. Tā visu mēs nevalsim bumbiņās, jo man bija pirmais izmēģinājums šeit. Jo nu šeit arī sanāks no tās porcijas, mums diezgan daudz tās bumbas. Un, protams, ko var darīt vēl? Var no šīs te masas gatavot veselīgo kūku pamatnes. Un ko mēs darām? Mēs ņemam šos te bumbulīšus un taisam izmēru, kāds pašiem patīk. Tā, droši vari. Mm.
Un šīs arī mēs turam leduskapī un varam mēst līdz par 12 dienām, jo te nav nekāds risks, te viss ir žāvēts un medus kā konservants un viss ir droši. Bet lieliski šitāds tiešām kā tāda uzkoda vēl vajag. Un ja gribam izsmalkinātību, tad mēs paņemam. Nu, tas apiļājam kakao. Un gatavs. Visiem šķiet, ka tā šokolāde iekšā, bet nav. Bet nav. Faktiski, ja var garšīgi uztaisīt veselīgi, tad kāpēc ne? Nu, tad varētu arī atteikties no kaut kādiem tādiem neveselīgiem saldumiem. Man tā pārliecība, ka tiešām man ļoti patīk deserti, man ļoti patīk saldā garša, tā tiešām ir manējā. Un es nekad neizslēgšu cukuru, es vienkārši piedomāšu, kā es varu aizstāt kādu sastāvdaļu ar kaut ko, bet saglabāt tāpat tās vadlīnijas. Nu, kad es tiešām ēdu un ir garšīgi, un kad arī pārējiem garšo, nevis, ka viņš nokoš to manu cepuma gabali, un tā neapvainosies, es tā kā neēdīšu un tālāk. Ir jau veselīgi, un, bet no šoreiz ne, ja? Un mēs mēģinājam arī dažādas cukura aizvietātājas, kas ir inulīns un eritrols, kas ir tā kā pret parasto cukuru, tur jāņem 12 reizes mazāk. Bet man garšoja tiešām pēc kaut kā ķīmiska sastāva, un es saprotu, nē, es nevaru izslēgt cukuru no savas dzīves, nu tā, pavisam. Nu jā, nav jau taču sevi jāmok tomēr. Jā, jo dzīve ir jābauda, un tā mūsu bumbulīši. Izskatās šādi. Mēs jūs apkūtināsim drusciņu. Skatīšos, vai vidiņš ir gatavs. Ir, vai ne? Varētu būt saldāks. Nu jā, bet tas, nu, ko tu gribi viet, tad dzer klāt kaut kādu saldu dzērienu vai kaut ko pieliet nu, saldu klāt, tad jau droši vien. Piekrīt. Tā, es šos cepumiņus ātri sakārtošu uz. Bet šī arī kā uzkoda ir ļoti labi, jo cilvēks ir tā, ka pa dienu gribas kaut ko. Tā bumbiņa vai cepums? Cepums. Jā. Gribas kaut ko uzkost, bet nu negribas tur sviestmaizi vai nu tieši. Jo no šo cepumus noteikti piecas, neviens noteikti neapēdīs tā pēc kārtas. Nu var uzkaisīt arī pūdercukuru pa virsu. Tā, bumbiņas mēs uzliksim atsevišķa blakus. Tev ir ļoti precīzi atsumēt. Es nezinu, es domāju, ka nē. Tā būtu bumbojusi jau. Tā, un tad mēs viņus sakārtosim šeit. Uztaisīsim miksiņu. Gan, gan. Un tā šokolāde, viņā tā kā iesūcās iekšā, nevis, nu, kakao, nevis tas kakao? Šokolāde, jā. Jā, viņš iedod šokolādes to noti, to garšu. Nu, šī tā vēl ir kā viņš nenobirst nost. Nē, viņš nebirst nost. Jo viņam višķi mitra, un tad viņam tā ķīmiskā reakcija, ka viņš tā kā pieķerās uzreiz klāt. Tad, protams, arī var tumšajā šokolādē glazēt, baltajā šokolādē var glazēt, dekorēt ar dažādiem kaltētiem ziediņiem, augiem, nu tā kā var diezgan izpausties. Tā, saka, dos bumbulīšus un tad uzliksim dekoru ziediņus, kurus es nāku šeit. Šis arī ir. Nā, esti. Kas tev bakur, tur ir paziediņiem? Tā, šis ir margrietiņas, ne? Atrādīts, ne? Atrādīts, jā, jā, jā. Es laikas jauc tos ziediņus. Bet šis arī nāk no tās pašas saimniecības, kur kaltē šo te nātru pulveri. Mm. Un tā ir mūsu kolēģi, kas to dara. Viņai saucās pļava. Viņa arī tējas lasa no pļavām kaltē. Un lūk. Ar ciemiņu, un mēs pasniedzam šādu sumšteti. Tā, un tagad es domāju, ka tu vēl vari pavēl bumbiņas, un es uzlikšu ābolu desertu.
Jo viss ir gatavs. Jā, ne? Tā karamela viņa nesacietē, tā kā viņa stāvot leduskapī paliek diezgan stingra. Jā, un tad sanāk viņu tā ar karoti, diezgan krēmīgi ņemt, un ja viņa ir ļoti daudz vēl novārīta, tad var pat no viņas arī uztaisīt konfektes. Mm. Un ja viņa ir ļoti stingra, tad var mājās izcept popkornu, piemēram. Jā. Un tad samaisīt ar to karamelu, un samaisīt tādas bumbiņas un nenormāli garšīgi. Skaties, mēs tagad jau redz, es jūtos drošāk. Kāda vēl? Nu jā, viņš tāds ņemsim, tur, kur nav tāda putriņa. Šis ābols bija ļoti ātri gatavs mums. Kāds no mīkstiem? Bet, jā, galvenais, ka viņam forma turās. Tas man kolēģis no sava dārza atveda. Šajā laikā visiem vajag ābolu recepšu idejas, jo... Nu, maksimāli visu, ko var cept krāsnī, gatavot biezeņus, kaltēt viņus, cept kūkās, nu, tā, ka... Jā, man liekas, ābols tāds diezgan novērtēts arī starp restorāniem, un arī vīnu darītā izmanto ābolus daudz, un tā... Mums bija aizvakar, otrdien bija pāris kārtliņas... lekcija arī festivāla ietvarā. Un tad viņi teica, nu jau, tieši pa tīrīšanu ar dabas, ar augiem, un tad arī par ābolu. Viņi teica, nu ar ābolu etiķi faktiski var tīrīt, ja ko, stiklus, spoguļus, traukus, traipus. Un tā kā brīžiem šķiet, kad met no muguras tos ābolus, bet no viņi tiešām var tik daudz. Dažādi, tāpat kā kartupelis, nu, es dievinu kartupeļus, man liekas, ja man leduskapī būs kartupelis, es vienmēr būšu pāēdusi. Nu, viņi tik daudz ēdienas var pagatavot, kad tāds neveicamais stāsts. Tā, liekam ābolu, tad mēs liekam šīs te drumstuliņas pa virsu. Nē, īstenībā jāliek karamele, bet tad es uzliešu karameli un uzliksim vēlreiz drumstalis. Tā, tu droši var jau nevēlties bumbas. Tā, bumbas tad es paņemu nost, ja? Jā. Karmā mēs esam te daudz izvārījuši. Izņemājām pa virsu. Šis būs ļoti garšīgi. Kā es saku par šo desertu, viņš garšo labāk nekā izskatās. Viņam varbūt nav tas niansētais pasniegšanas stils, bet garša kombinācija kopā ir ļoti laba. Nu, galvenais beigu galā jau galvenais tomēr ir garš. Jā, bet nu, cilvēks jau vispirms noēda nacīm, un tad tā kā pārējām maņām. Tā. Un tad mums ir šī te desertu mērcīta. Nogriežam mazu slīpīti. Un tad mēs viņu... Viņš iedos tādu patīkamu skābumu pie tā visa salduma, kas ir šeit. Nu, un arī izskatu faktiski uzreiz jau uzlabot tā sārtā krāsa. Un uzliksim... Kādu dzērvenīti vēl drusciņu. Superīgi. Paldies visiem, kas skatījās šo meistarklasi šodien. Vismaz no manas puses, jo visu pastājām pēc plāna. Un ceru, ka jūs iedvesmojāties un kaut ko priekš sevis nodarīgu paņemsiet. Un, protams, ja ir kādi jautājumi, es vienmēr saku rakstat. Ja es neatbildu uzreiz, es atbildu kaut kādu. Paldies tev. Izskatās. Es pagūnu garšot vienkārši. Garšo dievīgi. Tiešām garšo dievīgi. Garšo pēc rudens un pēc ļoti, ļoti tāda garšīga rudens. Un faktiski, nu jā, arī šeit varētu būt idejas jau tādām Ziemassvētku dāvanām.
Jā, man ir tā šķiet, gan cepumiņi, gan bumbiņas, un, nu, desertu, kad ciemiņi atnāks, tad jā, to dāvināt šo ēst pašiem, kā man liekas. Un paldies tev arī, ka tu iepazīstināji tiešām ar ļoti, nu, daudziem jauniem produktiem, kas šobrīd, šodien tiešām mūsdienās tiek arvien vairāk tie ir pieejami un kļūst arvien populārāki un tā garša daudzveidība un veidi, kā dažādi viņus garšīgi pagatavot, atslēgu vārds garšīgi, tas ir būtiski. Tā kā paldies un labvakar!